es iešu balsot vēlēšanās un aicinu to darīt arī tevi, jo tādā veidā mēs sargājam Latviju, kas šobrīd šajos apstākļos ir īpaši svarīgi. Tas ir mūsu pilsoņu pienākums un privilēģija, jo pasaulē ir 195 valstis, viena no tām mūsējā. Izvēloties partiju, es domāju par to, cik liela ir pieredze cilvēkiem, kas ir kandidātu sarakstā, kas ir partiju programmās un kāds ir partijas skatījums uz to, kā nodrošināt Latvijas attīstību un tomēr saudzēt arī mūsu kopējo kapitālu Latvijas dabu. Es došos uz vēlēšanām balsot un aicinu doties arī tevi, jo tā ir iespēja šajā brīdī padomāt par kādām vērtībām es iestājos, kādas vērtības man ir svarīgas un kurš politiskais spēks būtu tas, kurš varētu tās vislabāk pārstāvēt. 1. Oktobrs. Ej un piedalies vēlēšanās, nepaliec dīvānā. Un viena no receptēm, kā izdarīt izvēli, ir padomā par to, kā balsotu tavi mazbērni. Jāizvēlās tāds politiskais spēks, par ko balstot, kas atbilst taviem principiem. Un arī jāskatās, lai šis politiskais spēks nesolītu pārāk lielas lietas īsos termiņos. Kad es izdarīju izvēli, atceries, ka tava līdzdalība nebeidzas nākamajā dienā pēc vēlēšanām. Ja vēlies Latviju bez pesticīdiem, saki to skaļi. Ja vēlies, lai skolās būtu bioloģiskā pārtika, runā par to. Es balsošu par politisko spēku, kuram rūk ilgtspējīgs skatījums uz Latvijas attīstību. Piemēram, skatījums uz Latvijas mežiem un Latvijas dabu nevis tikai kā uz ekonomisku resursu, bet gan kā uz dzīvu būtni, kurai ir savas tiesības un pastāvēšanas tiesības. Balsošu par politisko spēku, kuram rūp dabas daudzveidība, jo šie cilvēki zina, ka bez dabas daudzveidības nebūs arī ilgtspējīgas Latvijas sabiedrības. Un šādi uzskati politiskā līmenī ir drosmīgi politiskie uzskati, un es balsošu par drosmīgu politisko spēku.